Pagājušajā gadā, apvienojot vai mainot īstenotās izglītības pakāpi pēc izglītības un zinātnes ministrijas datiem, reorganizēta 41 mācību iestāde. Starp tām arī Vānas skola Tukumnovadā, kas kopš šī mācību gada kļuvusi par sākumu skolu. Skolā mācās 19 bērni un strādā 12 pedagogi, tomēr skolu esot nepieciešams saglabāt arī turpmāk. Mākslīgas nevar palielināt skolēnu skaitu, tas ir viss atkarīgs no apstākļiem. Visi skolēni, kas mācās mūsu skolā, ir šeienas bērni, un es domāju, ka mums arī ir viņi jābalsta kā vieta, kur mēs varam izglītoties, iegūt zināšanas prasmes un tās arī pielietot vēlāk dzīvē. Zemītes skola reorganizācija piedzīvojas 2020. Gadā. Pašreiz šeit no 1. Līdz 6. Klasē apvienotajās klasēs mācās 24 bērni. Proporcijas starp pedagogiem un skolēniem ir 1:2, un nevienam skolotājam nesot pilna likme, un līdz ar to arī atalgojums ir zemāks. Izglītības un zinātnes ministrija publiskajā telpā jau vairāk kārt norādījusi, ka, lai izpildītu pedagogu atalgojumu palielināšanas grafiku, jāslēdz vismaz 60 skolas. Arī mācības apvienotajās klasēs ministrijas ieskatā par kvalitatīvu izglītību īsti nevarot saukt. Es esmu strādājusi klasē, kur bērni, kur ir apvienotā klasē, un kur bērnu skaits ir 4 un 3 vienā un otrā klasē, un man jāsaka, lai cik es profesionāli centos veikt savu darbu, es nespēju, nu, ārēji apstākļi man liedza bērniem attīstīt tādas prasmes kā pašvadības prasmes, kā sadarbības prasmes, kā komunikācijas prasmes, ja bērnu skaits ir tik liels, cik tas klasē ir. Tomēr mazajās skolās tam nepiekrīt. Es ejot piesakoties darbā, es iepazīstos ar darba aprakstu un ar iespējamo algu saņemto, tātad, ja, un es ar to rēķinos. Ja man tas ir par mazu, es eju uz Rīgu, uz ģimnāziju, startēju ģimnāzijā. Ja mēs runājam par skolu, tad mēs pirmkārt domājam par bērniem. Ne visi bērni ir gatavi mācīties lielās klasēs. Ar divu balsu pārsvaru Tukumnovada deputāti nolēma, ka pagaidām gan Zemītes, gan Vānas skola darbu varēs turpināt. Veikta analīze gan liecinot, ka tuvākajos gados bērnu skaits nepalielināsies, tāpēc skolām un iedzīvotājiem būšot jāpierāda, ka tās spēj augt un attīstīties. Nevar būt tā, ka pagaidā Zemīte 6 gadnieks pabeidz 8 bērni, bet pirmajā klasē paliek 2. Es uzskatu, ka tas nav normāli, tas nozīmē, ka arī vietējā kopiena par savu skolu īstenībā nedomā. Par skolu tīklu optimizāciju domā arī citos novados. Bauskas novads Teupē jau šobrīd daudz bērnu dodas uz citām novada skolām, un demogrāfiska analīze rāda, ka skolēnu pieaugums visticamāk nebūs. Stelpes sākuma skola atrodās 10 km no vecumnieku vidusskolas. Tas ir asfaltēts ceļš. Ja? Šajā gadījumā tas jau galvenais, jau, lai tie bērni saņem kvalificētu pedagogu palīdzību, iegūtu labu izglītību. Tomēr iedzīvotāji ir kategoriski pretiecerēto sākumskolas slēgšanu, un laiku pa laikam pašvaldības pārstāvis pārtrauc ar dziesmu, kurā apkopots viņu redzējums. Skolas nākotni vēl pētīšot ekonomists, jo pašlaik gadā tā saņemot 100 000 eiro no valsts un ap 80 000 no pašvaldības budžeta. Ministrijas ieskatā pie šāda skolēnu skaita varētu runāt par 1.-3. Klašu saglabāšanu tuvāk dzīvesvietai. Ministrijā, uzklausot arī pašvaldības, uzsākt arī kritēriju apkopošana, pēc kuriem varēs izvērtēt, kāds ir skolu tīkls pašvaldībā. Plānots, ka jaunie kritēriji varētu stāties spēkā jūnija beigās. Sandra Leitāne, Andrs Spāns, RTV.